Algebrisku izteiksmju pārveidojumi ļauj vienkāršot izteiksmes, risināt vienādojumus un veikt dažādas matemātiskas operācijas efektīvāk. Šī prasme palīdz izprast un pielāgot matemātiskus modeļus un izkopt loģisko domāšanu. Iedomājies, tev ir būvuzņēmums, tavi darbinieki var vest uz būvobjektu visas nepieciešamās sastāvdaļas atsevišķi un veidot dzelzbetona konstrukcijas uz vietas, bet racionāli ir nogādāt būvobjektā jau gatavas konstrukcijas. Algebrisku izteiksmju pārveidošana darbojas līdzīgi, mēs pārkārtojam un apvienojam izteiksmes daļas, lai iegūtu vienkāršāku vai vēlamāku formu. Algebrā saskaitāmos, kuriem ir vieni un tie paši burtu reizinātāji, sauc par līdzīgiem saskaitāmiem. Piemēram, lai savilktu šajā izteiksmē līdzīgos saskaitāmos, jāsaskaita to koeficienti, bet burtu reizinātāji jāatstāja bez izmaiņām. Līdzīgi notiek situācijā ar vairākiem mainīgajiem. Kad saskaitām līdzīgus saskaitāmos, mēs faktiski saskaitām to koeficientus. Koeficients ir skaitlis, kas stāv pirms burtiskās daļas, un tas parāda, cik reizes burtiskā daļa tiek reizināta. Kādas izteiksmes aizstāšanu ar citu tai identisku izteiksmi sauc par izteiksmes identisku pārveidošanu. Algebrisku izteiksmju pārveidošana ietver vairākas pamatdarbības. Pirmais – izteiksmi vienkāršošana, samazinot izteiksmes sarežģītību, apvienojot līdzīgus terminus vai izmantojot matemātiskas identitātes. Lūk izteiksme, kas jāvienkāršo. Vienkāršojam, apvienojot līdzīgos lielumus. Saskaitām. Un galīgā vienkāršotā izteiksme ir 3x plus 11. Nākamā darbība – iznešana pirms iekavām, izmantojot distributīvo īpašību, lai reizinātu iekavās esošo izteiksmi ar ārpus iekavām esošo skaitli vai mainīgo. Uzdevums ir veikt iznešanu pirms iekavām šai izteiksmē. Iznesam 4, reizinot ar katru iekavās esošo lielumu. Un rezultāts ir 4x plus 8. Vēl viena pamatdarbība ir iekavu likvidēšana, apvienojot izteiksmes, kas iekavās ar pārējo izteiksmi, ievērojot matemātisko darbību secību. Apskatīsim šīs izteiksmes identisko pārveidošanu ar iekavu likvidēšanas palīdzību. Vispirms veicam iznešanu pirms iekavām. Tad vienkāršojam, apvienojot līdzīgos lielumus. Un galīgā vienkāršotā izteiksme ir 16x mīnus 7. Nu guvi nelielu ieskatu algebrisku izteiksmju pārveidošanā, kas ir svarīgi, lai matemātikā sasniegtu efektivitāti un precizitāti. Prasme vienkāršot un pārveidot izteiksmes ļauj risināt vienādojumus un problēmas daudz efektīvāk, kā arī veicina dziļāku izpratni par algebru. Praktizē šīs iemaņas un rezultāti neizpaliks.